Klavieris tas ir unikāls instruments, kas sevī iemieso veselu orķestri. Šo vārdu autors pasaules slavenais pianists un klavieru spēles pedagogs meistro Dmitrijs Baškīrovs jau otro reizi viesojas Rīgā, lai vadītu meistarklases mūsu jaunākajiem talantiem. Mākslu atdzīvināt klavieru taustiņus no viņa mācījušies neskaitām jaunie pianisti lielākajās konservatorijās visā pasaulē, un daudz no viņiem tagad paši ir pasaulē atzīti mākslinieki, starp viņiem arī Vesterts Šimkus. Un vairāk stāst Anita Bērtule. Pret klavierēm jāizturas kā pret dzīvu organismu, tad tās kā tāds arī atbildēs. Tā par savu mūžu instrumentu saka pianists, profesors, meistars Dmitrijs Baškīrovs, un šādu attieksmi viņš mēģina iemācīt dažiem izredzētajiem savās meistarklasēs. Meistarklases laikā profesors jaunos talantus pārtrauc bieži, brīžiem aizsvilstas un ir vārdos skarbs un pats ļoti daudz rāda priekšā. Skaidro gan skaņdarba noskaņu un izcils klavierspēles pamatus, gan tehniskus sīkumus un nianses, kas atklāja mūzikas bagātību. Ja es došu milzīgu informācijas apjomu, teiksim 100%, tad man ir cerība, ka kādus 40% viņi pēc tam realizēs. Ja es došu 40%, viņi realizēs 4, tāpēc es cenšos dot pēc iespējas vairāk, lai kaut kas beigās atliktu. Iespēja mācīties no pasaules slavenā meistara šoreiz ir dota 8 jaunajiem pianistiem katram stunda. Baškīrovs uzsver, tās laikā viņš spēja dot daudz. Jautājums, cik cilvēks ir gatavs uzņemt. Tie, kas savu stundu jau izdzīvojuši, profesoru sauc par ģeniālu pedagogu. Rokas Nedrice bija baigi interesanti ar viņu strādāt. Īstenībā es viņu saprotu no pusvārda, jo tas ir arī tas nāk no tā, ka viņš ekonomē laiku un viņš cenšas visu pateikt uzreiz. Galvenais, ka es sapratīju visu, ko viņš man pateica. Un, nu, es strādāšu arī, un redzēsim, kā būs, bet es ceru, ka es visu izdarīšu, ko viņš man pateica. Baškīrovs jaunos pianistus vērtē atzinīgi, tomēr norāda, šobrīd aug daudz jauno talantu, tomēr agrāk tie bijuši spilgtāki. Pianists skaidro, ka māksla attīstās periodiski, tomēr mainījušies laiki un līdz ar tiem arī izpratni par klavieru spēli. Mūs mācīja spēlēt nevis aplausu vai naudas dēļ, bet nebeidzams mūzikas mīlestības dēļ. Dmitrija Baškīrova meistarklases Jāzepa Vito mūzikas akadēmijā norisināsies līdz trešdienai un tās atvērtas visiem, gan topošajiem pianistiem, gan spraiga radošā procesa cienītājiem. Aneta Bērtulingus Graudiņš, Latvijas televīzija.